Re, viss ēters ir te! No šī mēneša sākuma, no 1. oktobra, Latvijā ir sākusies dzinēja medību sezona. Valsts meža dienestā aicina medniekus nedaudz nogaidīt, kamēr kokiem nokrīt lapas. Jā, pat labam mežā ir daudz grūtāk pamanīt mērķi un ievērot kādus citus cilvēkus, piemēram, seņotājs vai ugotājs. Vakar kļuva zināms, ka nedēļas nogalē Kuldīgas novada Pelču pagastā dzinēja medību laikā sašauts mednieks. Traumas nav bīstams dzīvībai, bet šī ir kārtējā reize, kad būtiski pārkāpti drošības noteikumi. Bet plašāk par dzinēja medībām tagad pastāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Lai gan Latvijā iestājusies rudens sezona, mežā dzīvnieku aktivitāte nebūtu nav mazinājusies. Stirna, saļņi, meža cūks un citi zvēri nekur nav pazuduši. Dzīvnieku pasaulē viss notiek. Ir aļņiem riesta laiks, briežiem riesta laiks. Tā visi dzīvnieki gatavojas ziemai, maina kažokus, uzbarojas, kārtīgi vāc krājumus. No 1. oktobra ir sākusies dzinēja medību sezona, kuras laikā ir atļautas kolektīvās medības. Tajās dzinēji trokšņojot dzen medījumu pretī medniekiem. Valsts meža dienestā aicina medniekus ar dzinēja medībām nedaudz pagaidīt. Mēs redzam, ka šobrīd ir tāds rudens ievalkās, pameši zaļš, un īstenībā tad ir daudz grūtāk arī pamanīt šo te mērķi, arī grūtāk ievērot arī kādus citus cilvēkus, kas var būt mežā, ja, un līdz ar to medniekiem vajadzētu būt īpaši uzmanīgiem, izvērtēt situācijas, varbūt arī neiet uzreiz oktobrī medības, palikt tad, kad jau lapas nobirst, tad būs arī drošāk visiem. Mednieks Rihards Bērziņš stāsta, ka viņa medību kolektīvs ir nolēmis sezonu vēl nesākt. Dzīvnieki nekur nepazudīs, pāris nedēļas var pagaidīt. Drošība ir pirmajā vietā. Mednieks faktiski normālā situācijā redz un dzird visu. Protams, var būt pārsteigumi teoretiski, kāds seņotājs klusām pārvietojas pa mežu un netiek pamanīts, bet jebkurā gadījumā pirms šāvienu izdarīšanas mednieks pārliecinās par drošību, par to virzienu, kur viņš šauj, un vai aiz medījamā dzīvnieka nav kāds mājdzīvnieks, cilvēks vai automašīna vai kas cits. Valsts meža dienestā stāsta, pēdējos 10 gados ir fiksēti 27 nelaimes gadījumu medībās, 16 no tiem notikuši tieši dzinēja medībās. Diemžēl 3 gadījumos medību dalībnieki gājuši bojā. Lai maksimāli mazinātu šādu negadījumu iespējamību, medniekiem ir jāparūpējas par to, lai viņi būtu labi saredzami. Saskaņā ar noteikumiem lietojam spilgts krāsas apģērba elements, tādu kā cepure vai veste. Dzinēji noteikti lieto vestes dzinēja medība laikā. Nu, suņiem ir spilgtas krāsas kakla siksnas vismaz 3 cm platumā. Dzinēja medības parasti notiek brīvdienās un tajās ir iesaistīts liels cilvēku skaits. Nedēļas nogalēs uz mežu dodas arī sēņotāji un ogotāji. Rezultātā mednieku un dabas velšu vācēji ceļi var krustoties. Sēņotājiem, ogātājiem tāpat vilkt spilgtas krāsas apģērba vai kādu spilgtu krāsas apģērbu elementu, kas izceļās uz apkārtējā fona. Ja dzirdam šāvienu trokšņu, tad sēņotājiem labāk netuvoties šai zonai, visticamāk tur notiek medības. Medību zonas bieži vien var noteikt pēc medību torņiem. Ja pa ceļam gadās sastapt kādu mednieku, var aprunāties un saprast, uz kuru pusi būtu drošāk doties pēc dabas veltēm. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.